Un ko, čo? Ir, ka manas meitenes sēž. Mēs no augšu skatāmies. Mara atlaižam augšā. Halzam, pūzdami, bezdēdami. Laidīsim augšā. Jā, intonam niest. Vai bija untenfon. Man jau patīk visos struntos uzkāpt augšā. Tā labi. Labs? Ko vēl paliek? Jā. Orš. Tad kā plējā? Tad... es gan laidīšu līdz augšai. Laidīšu. O tā. Jaunāt neizturēji? Laižam augšā. Ik pa brīžam ielāko tālpu.